bet ja šķiet, ka pavasaris šogad nāk negribīgi, tad Kuldīgas novadā Laidu pagastā esošajā lauku sētā Zoo. Par to gan nevar sūdzēties. Tur ģimenes pieaugumi jau vairākām dzīvnieku ģimenēm, arī raibraibais putnu kolektīvs ir sagaidījis cālēnus, bet vēl tikai riestadējas ir Nandu un Pāviem. Bet par to visu no Skrundas televīzijas stāsta Ieva Benefelde. Pavasaris zemturu sētā ienāca jau februārī. Pirmie bērniņi bija cūku ģimenē. Ieraugot mazuļus, apmeklētāji tos nosaukuši par kraikasītēm. Šoreiz gan vēsā laika dēļ rukši ieritinājušies zem salmiem, bet atnācējus pasveicina gan ar šņukuriem. Nu, kad tikko viņi piedzimst, viņi ir tā divas sivēnas uz plaukstu ir uzlikt tādā izmērā. Tie bija paši pirmie, kas piedzima. Un tad bija kazlēniņi, un tad jau trusēniņi, cālēniņi. Nu, šeit mums ir trušu bērni. Staba. Viņiem vēl redz, kur actiņas ir pavisam ciet, tātad vēl divas nedēļas nemaz nav, kur man rakstīts. Nu, viņiem kaut kādas 10 dieniņas varētu būt šitiem. Viņai kaut kādi 8 gabali midziņā, un tad, kad viņi nāks ārā no migas actiņas vaļā, tas ir uz divām nedēļām. Mazulīšiem būs. Zemturi dzimtas īpašums jau no 19. Gadsimta beigām, un katra paudze te nodarbojasies ar kādu saimniekošanas veidu. Kristīna jau no laika gala zinājusi, ka arī paliks laukos un darbosies te. Viņai arī ļoti patikuši dzīvnieki, tāpēc tikai likums sakarīgi, ka lauku sētā pamazām ienāca arvien vairāk un arvien eksotiskāki dzīvnieki un putni. Mini Zoo maijā apritēs 5 gadi. Iegādājos pēc tāda principa, kas pašai patīk, ar ko es tikšu galā. Kas mani uzrunā, nevis man vajadzētu tagad tur kamieli, tikai tāpēc, ka tas tur, jā, kaut kas tāds eksotisks, bet es domāju, jā, man ar viņu jātiek galā, un kā viņš šeit iedzīvosies. Mazie putnēni, kas nesen izšķījušies inkubatorā, vēl nav pie lielajiem. Tie savas dienas vada tieši viņiem radītā siltumā. Un tie man gan atgādina tādi riktīgi pavasara vēstneši cālīši. Nec, kur šitam ir lielas bikses, tas būs bramiņš, šitas arī bramiņš. 4 dienas mazulīši, nu, pūpoliņi, maziņi. Nu, 36 man tie auklējamie ir. Jāteic, ka pavasaris zemtursētā ir manāms ik uz soļa, lai arī vēl tikai pusaudzis. Dižošanās dejas šo pavasaru sācis Nandu, kurš te iesaukts par pudiņu. Atpalikt nevēlas arī Pāvs. Visi putni gan vēl nav sākuši dēt, tā piemēram uz olu kaujās izturīgajām pērļu vistiņu solām vēl jāgaida. Tik skaistas smaragd zaļas olas un bez krāsošanas. Nu, kā jūs domājat, kuram putnam tad tādas ir? Atpazīsti savas mājas. Pirms gada tās bija Emu mājas. Kristīna neslēpj, ka Emu ir viņas mīļākie sētas iemītnieki, jo tos jau sākusi lolot, kad putni bijuši vēl olā. Nu, principā līdz ziemai viņi domāja, ka es esmu mamma viņiem, kur es tur viņi. Un pie viņiem ietiek šārī cilvēki. Viņi ir draudzīgi un viņiem patīk ēst tur tos kāpostiņus, burkāniņus. Patīk viņiem, kad viņiem selfijas ar viņiem taisa. Un pie sava selfija ar Emu tiekam arī mēs. Ieva Benefelde, Alans Peršvits, Skrundas televīzija.